esam tetovēšanas salonā. Imanta? Jā. Pareizi? Jā. Nosaukums Imanta ir tāpēc, varbūt es no mikrorajona Imanta, ja tas pilnīgi kaut kas ir. Jā, nu viennozīmīgi, ka Imanta, zin kā, spēks. Tad, kādreiz vienkārši bija Imantā un tad no turienes pārbrauc uz šajien uz centru. Un, kaut kad vajadzēja vienkārši kaut kādu nosaukumu kaut kādā pasākumā, un tad nekas cits nenāca prātā kā Imanta, un tā tas viss pavilkās līdz, un līdz ar to tā arī ir. Kā tas vispār sākās? Kā tas ir, ka tu tā pēkšņi izdomā, ka jā, es gribu? Un tu zini, tā tas arī notiekās, tā vat pēkšņi vienā brīdī izdomā, tāpat tā kā tagad mūsdienu jaunieši arī domā, ka tā ir tāda viegla nauda, un tā hops, un izdomā, un ir... Vispār es pēc profesijas esmu pavārs, un tad man tā nervu sistēma neturēja droši vien to visu baigos lodzi un garo darba laiku un visu to pārējo. Un paralēli kaut kā es biju iedomājies, ka varētu nu, mājās kaut ko brīvā laikā bišu pazīmēt. Čomiem pakliksēju kaut ko. Nu tā. Nu kādus gadus septiņus droši vien es tētuvēju. Nu tā ritī, tā kā iztikai pēl un tikai ar šo droši vien kādus gadus septiņus. Ja. Mums interesantāk laikas tas, kā tu to uzsācis? Nu, Tu dabūni visas lietas, visas, kas nepieciešams, un lai to darīt. Un vai tad pirmais, uz kā trenējas? Ne jau pirmais ir, ka tu ņem dzīvi cilvēku ādu un... Mans ieteikums droši vien ir tā nedarīt, bet, bet tas ir pats labākais variants uz čomiem kleksēties. Jā. Nu, jāsāk ir kaut ko briesmīgi vienkārši. Nu, visiem vienmēr gribas lekt augstāk par savu D, un līdz ar to sanāk arī pļurkts beigās. Tu sākt ar kaut kādu, arī tie cilvēki, kuriem es esmu kaut kā nu, stāstījis, mācījis, rādījis, kaut ko ievirzīs šajā visu. Es saku, zīmējiet zvaigznītes, miljonu zvaigznītes, un kamēr nebūs labi zvaigznītes, tikmēr nesāda zīmēt, nezinu, kaut ko citu. Bet tevi droši var saukt par mākslinieku. Man šķiet, ka katrs tetovētājs tomēr ir mākslinieks, jo viņš zīmē un viņš veido. Nu jā, nu droši vien, ka var, jā. Es nedomāju, ka es būtu tāds baigais nu, tā, ka mākslinieks noteikti, ka beretītē tādā ar to puļķītu augšā es nestaigāju. Un man nav tā, bohēmā nelidoju un Andriju ostā nesēžu tur un kaut ko neskatos performantus, bet kaut ko jā, nu, kaut kādā ziņā mākslinieks es esmu noteikti, jā. Kādi ir klienti? Kādi ir labi klienti? Nu, kuri atnāk viņi uzreiz pasako, grib vai kā? Vai ir bijis kāds gadījums, varbūt, kad tu esi atteicis? Ir tā salīdzinoši. Nu, bieži diezgan sanāk, nu, atteikt tā, ka, nu, vislabākais variants ir un vislabākie klienti un vispareizākais veids ir, ka tu nāc uz salonu un tu nāc jau tā kā droši un, nu, tā kā, nu, uzticēties vajag, ja tu nāc un tu jau tā kā zini, ot, es gribu to un es tev uzticos, ka tu tur izdarīsi tā, nu, tad vislabākais, ja klients sāk jau līst tajā, ko tu domā un ko, kā tu to redzi un viņš tur sāk koriģēt, kā, a, kas tas ir, a, kur tas bija, a, bāc, un tad tu jau viss, nu, kaut kā neiet tad uzreiz, nu nevar sastrādāties. Un pats arī kā redzams esi to tetovējies? Man liekas, ka tas ir normāli, ka tev tetovētājs arī tā kā notetovējies. Jā. Nu vismaz tad zini, ka tu tā var pateikt, nu jā, nu, te tā bišku sāp, te vairāk, tur vēl tas ir, nu tā. Kas ir biežākais? Protams, ka klasiski dominē visi tie uzrakstiņi un kaut kādas tādas, nu sīkumiņi jau. Pēc tam jau, kad iet tur tālāk, tad jau tur cilvēks jau nu, jau saprot, ka grib kaut ko jau foršāk, un to viņš tur jau sāk domāt un lipināt kaut kādu bildu vai vēl kaut ko. Bet tā, jā, zvaigznītes un tādas ķīnieši noteikti mazi. Ā, nē, es zinu gan, kas tagad ir baigi topā, un par ko man liels prieks. Baigi visādas latviešu rūnas nāk topā. Tīpaši jauniešu vidū tikai nāk tādas baigi daudz. Tas gan, jā, maziņas tādas visādas. Atnāk, uztais un aiziet. Es mūlies, ka esmu tetovējis pilnīgi uz visām ķermeņu vietām. Nu, varbūt tīri uz mēles neesmu. Un, ja jūs domājat par tām vietām, tad arī bišķiņu ir nācies. Varbūt ir bijis kāds klients, kas atnāk un pat nezinu, kā lai pasaka vienkārši nu, kaut kāds, nezinu, tur mīļotā vārdus vai tur nu, kaut ko tādu, kas varbūt nu, tev šķiet absurdi un tu mēģini kādreiz atrunāt vai tu tā kā, ja tu tā gribi, tad es tev tā taisu un viss. Nē, noteikti, ka mēs arī kaut kā uz to nespekulējam, tīpaši, nu, šeit salā mēs vienmēr mēģinām, nu, tā kā atrunāt tur tos mīļoto vārdus, tur tādas, nu. Nē, nu, beigās ir, nu, tā, ka galīgi gribi, nu, jā, nu, labi. Bet parasti jau sākam, nu, ka tas tā baigi nenes laimi nekādu baigo.
Es to speciāli pat pārbaudīju, tā ir. Tā ir, točin, es to tā izdarīju, lai pārbaudītu. Tā kā es varu apgalvot, ka noteikti tā ir. Kāda ir tā tavs uzskats, kāpēc tieši tetovēšanās, kāpēc vispār cilvēki tetovēs, kāpēc tu pats esi? Un ko tas tev tā kā dod? Vai tas tev dod kaut kādu individualitāti? Kā vasarā, zin kā. Sievas itējā ir pa ielu un tā kā krūti. Nu, nezinu. Nezinu, kā lai tu. Kaut kādi psihologi man ir mēģinājuši iestāstīt, ka tas ir baigā slēpšanās no sevis kaut kādas tipi, tur baigā uzbur sev skarbu ārienu vai vēl kaut ko tur, un tur īstenībā iekšā kaut kāds mīkstais esi. Nezinu. Man liekas, ka tas viss ir... Protams, ka tā ir kaut kādā ziņā atkarība kaut kāda. Nu, tā ir tīri liela manija, ka tev sākās, gribas labās vēl, un tad, kad tev ir tik tā, ka tu skaties un tev liekas, ka bāc, viņam vairāk un krūtāk izskatās, un tad domā, varētu vēl kaut ko un visu laiku, tu sāc sev pumpēt un to krāsu, lai tev tā ritīgāk un tā pompozāk justos. Kāda ir vecumi, kas nāk? Vai ir kāds, tas maksimāli jauns bijis? Vai tieši otrādāk? Nu, ir kaut kādi bijuši gadījumi, bet tie ir noteikti, ka sagur no gadiem 16-15 gadiem varbūt tās jaunākais varētu būt bijis. Tāpēc, bet nu, tad ar vecākiem un tā, nu, ka tur, ja tur vecāki paši jaunu, tad pradvinutie, tad viņi tur ķip, nu jā, kāpēc nē. Bet, nu, vecākais man bijis, bija tāda tante, 82 gadīga tante bija atnāks. Un, bet tā bija no kaut kādas Amerikas. Mums pat vietējā bija dāma tāda 76 gadīga arī tāda. Arī omas jau uzdāvināja zelta kāzās vīram dāvanu, jā. Šis bija iedevis kaut kādu naudiņu viņai, viņa atnāca uz situāciju. Kā ir, piemēram, lai darbu dabūtu? Par to iet diezgan daudz diskusiju. Kad mūsdienās jau tas vairs varbūt nav tik aktuāli, kā agrāk tas bija tā, ka tev? Zin kā bija ar tiem, man, nu tagad es toši nemāku pateikt, bet zinu vienu, kad, tā, kad man vajadzēja iet strādāt par pavāru. Un tad tikko sākās ritīgi nāca baigais bums ar pīrsingiem, nu, tad tāds baigais ritīgi visi bija sabakstījušies ar pīrsingiem tur. Un arī kaut ko tetovējās. Es uzskatu, ka tas, nu, man personīgi nekad nav traucējis atrast darbus. Esmu strādājis, nu, daudz dažādas citas darbus arī vēl pirms tam, un es nekad nav strādājis, ko traucējis. Jo es domāju, tas ir vairāk atkarīgs no tā, kā tu ej pie tās, nu, vadītāji pie īpašnieku vienalga kaut kā, un kā tu, nu, tā kā pasniedz sevi. Ja tu viņš saprot, ka tu neesi idiots, tad viņam arī tas papīrs tik daudz, tik nespēlē lomu tajā brīdī. Kas tevi gaida mājās? Mājās man gaida vecā mamma. Nē, es dzīvoju, principā, viens pats. Viens pats? Jā, viens pats. Līdz ar to man vienkārši nekam citam neatliek laika. Es tik briesmīgi aizņemtās, ka man neatliek laika. Nu, vēl, protams, arī tam visam pa vidu, ko es daru, vēl jau arī ir jāatpūšās. Nu, loģiski jāaiziet kaut kur. Nu, mēs esam pabalēties ar kādreiz. Un kas tev vēl? Kas ir bez tetovēšanas tavā dzīvē? Kas aizpildu tev ikdienu un vispār dzīvi? Nu, darbojos deju kolektīvā. Tāds kā kolektīvā? Nē, nu es dejoju tautas dejas, jā, tautas dejas. Un kas vēl? Tautas dejas, tetovēšana? Nu, pa vasaru es braucu ar mocīti, ne? Rītīgi gāžu duli. Braucu motociklu. Tā kā bišķi kaut kādā ir... Esmu iesaistījies arī klubā. Un jā, kaut kā tā.